Teici, tu arī roku? Es atradu! Ludvigs von Krots savā grāmatā aprakstījis, kā atrast ugunsdvesmas pūķus. Bet jaunietis nedzēra tēju. Jaunībā vienmēr jāsteidzas. Uguns apceļos jau vispār nemaz nav iespējama, jo tā var piedegt mēle. Bet viņi to spēj. Viņi ir ļoti veci un nepārspējami gudri. Mēs meklējam ugunsdvesmas pūķus. Vēl tikai jāsakrāmē mantas. Sveiki, vai negribat nosūtīt vēstuli? Nē, man ir labi tāpat. Es vēlos, lai kāds iekniepš pēcpusē šim slīmestam, lai viņš ceļus un sāk tipināt. Ko tu gribi, plekste? Vai tev tēvs sauc par Riču? Pagrieziet galvu šurp, lūdzu. Ieraksts jau sācies.